Tikšanās laikā Ropašu pašvaldība vēlreiz skaidroja savus argumentus, kādēļ no visiem Garkalnes ciemiem pievienoties Ādažiem ļauts tikai Baltazaram un Mārsilam, jo tur iedzīvotāji aptaujā piedalījās vairāk nekā trešdaļa iedzīvotāji. Arī citos ciemos vairums aptaujas dalībnieku atbalstīja pāriešanu uz Ādažiem, bet pašvaldības ieskatā tur bijis pārāk zems dalībnieku procents, tādēļ šīs aptaujas netika ņemtas vērā. Garkalnieši gan iebilda, pirms aptaujām nebija nekādas metodoloģijas un nekāds kvorums nebija noteikts. Patiesībā šī arī ir tā kļūda, kas radusies daļa tā, ka nav bijusi metodoloģija. Ja cilvēki skaidri zinātu, kā tiks vērtēti šie rezultāti, tad šāda situācija nerastos. Pilnīgi taisnība, nav tādas metodoloģijas vai nav viņa šobrīd atrunātā, nu, tādā korektā juridiskā veidā, viņam ir konsultatīvs raksturs. Līdz ar to gala lēmums, kā tas ir noteikts arī likumā, ir novada pašvaldībai, kas ir ievēlēta pašvaldību vēlēšanās, kurā arī ir tiesības lemt par šo robežu grozīšanu. Ministrs ieskatā, Ropašu pašvaldības lēmums par Garkalnes pagasta sadalīšanu bijis likumīgs. Tādēļ viņa neplāno to atcelt. Bērziņa uzsvēra, ja arī pārējā Garkalne līdzīgi kā Baltazars vēlēsies pievienoties Ādažiem, iedzīvotāji pēc 2025. Gada par to varēs lemt paši. No 25. Gada ir noteikta metodika, kā var rīkot iedzīvotāju aptaujas, lai kāda administratīvā teritorija vai pievienotos vai tiktu atvienota no kāda novada teritorijas. Garkalnieši būtu gatavi paciesties līdz 2025. Gadam, bet viņus satrauc cits apstāklis. Saskaņā ar ieceri, lai šāda aptauja par novada robežu būtu leģitīma, tā jāatbalsta vismaz 51% attiecīgās teritorijas iedzīvotāju. Tā ir nereālā misija Latvijā. 51 dabūt uz referendumu novadā, es domāju, pagastā, es domāju, nu, tā nav iespējamā misija. Garkalnes iedzīvotāji arī cēla trauksmi par situāciju Ropažu novada budžetā. Tā esot tik kritiska kā Rēzeknē. Ministra pēc domas apmeklējuma šīs bažas noraidīja. Var jūs nomierināt, nav šeit Rēzeknes situācija, Ropašu novadam, protams, ir, nav bijis vieglas gada beigas, bet situācija ar budžetu ir stabila un budžets nākamajā gadā tiks saplānots. Ropašu domas priekšsēdētāja Vita Paulāne, komentējot Garkalniešu vēlmi tikt prom no Ropažiem, atzīst, kopš iekļaušanas Ropažu novadā, reizturīgajai Garkalnei nācies savilkt jostu un dalīties ar citiem. Tas, ka Garkalnes novads un Stopiņu novads bijušie novadi, divi, kas bija tiešām bagātākie novadi, šobrīd finansiāli mazliet uz izlīdzināšanu samazinās tās iespējas, kas bija iedzīvotājiem ar šī novada ienākumiem tikai savā mazajā teritorijā. Kas tālāk notiks ar Garkalnes pagasta sadalīšanu, šobrīd atkarīgs no Ādažu novada domas lēmuma. Ja tā piekritīs uzņemt tikai Baltazaru un Mārsilu, tad pašvaldību ministrija gatavos attiecīgus valdības noteikumu grozījumus. Ja Ādaži noraidīs šo piedāvājumu, tad visa Garkalne gaidīs līdz 2025. Gadam, lai lēmtu savas robežas jaunā iedzīvotāja aptaujā. Pašlaik Ādažu pašvaldība konsultēs ar ministriju par juridiskām niansēm, tādēļ sēdes datums, kad lemt par Baltazara uzņemšanu, vēl nav noteikts. Ģirds Zvirbulis, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.